Sveicināti, kolēģi, publika. Sēdies, lūdzu, tur, un tad tev netraucēs mikrofons kamerā un tā. Un puķis mums pa vidu, ja? Puķi mums pa vidu. Starp puķiem runāsim. Es, jā, nu tā starp puķiem mums. Pastāsti, kas tu esi, kas ir tas uzņēmums, ko tu pārstāvi? Es esmu Jānis Bēniķis, droši vien jau dzirdētu, redzētu personu, vismaz daļai no jums, es noteikti jums runājos pa telefonu arī. Pārstāvēs tāds uzņēmuma grupu, kurā ietaps vairāk kā 15 uzņēmumu, tā skaitā restorānu, biznesu, viss kaut kas tāds, celtniecība, tehnikas noma, un pats galvenais, ko mēs šobrīd strādājam, ir elektromobilitāte. Tad mēs esam tie evaņģēlisti, kuru Latvijā virza elektromobilitāte, pilnīgi jaunu trendu, jaunu klientu segmentu, un tātad jaunas vēsmas no pasaules nes šeit iekšā. Mm-hmm. Kā ir pasaulē? Kas ir pasaulē tāds, kas ir jānes te iekšā? Nu, ja mēs sakojam presē, tad, teiksim, tikko bija Ženēvas auto izstāde, mēs redzam, ka visur ir priekšā elektromašīnas. Visur, visi auto ražotāji paziņojuši, ka nu, tikai visu mēs brauksim ar elektrību 5-6 gadu pārējai, varbūt no dīzeļiem atsakamies, no benzīna atsakamies. Un, attiecīgi, to ideju jānes ir iekšā šeit. Jo mums visiem jābūt šim momentam arī gataviem. Jāsāk jau savlaicīgi gatavot, vai nav tā, ka mums iegāžās bars ar turistiem, kuri ir atbraukuši savu elektromobīlu, un tagad prasa, kur pie jums var uzvādēties. Nu, jūs stādaties priekšā situācijā mobīlo telefonu, jums atnāk klients, saka, pie jums var viesnīcā uzvādēt telefonu. Jūs sakat, kas tāds ir? Ziniet, nē, pie mums nevar. Ejiet, meklējiet citu viesnīcu. Šausmīgi. Bet šī problēma vēl nav šobrīd ļoti aktuāla vai... Ja tu zini, viņa kļūst aktuāli. Es nesen apzvanīju 40 pāri viesnīcas, vienkārši paņēmu listu un sāku zvanīt meitenēm un sāku, labdien, šeit Jānis, gribētu pie jums palikties pa nakti. Forši, jā, mums ir brīva numuriņa, paliecakaties, cēna, visu, praisnieks, visi ideāli. Un es viņam uzdod sakramento jautājumu, es pie jums varēšu savu elektromašīnu uzvādēt. Viena daļa pateica skaidru gaišu nē, tas bija labākais variants gan riskā. Vēl vairākas vielas viesnīcas pateica recepcijā, a, kas ir elektromobīls? Nereāli, nopietni. Nopietni, tas nav fakes, tas ir reāla situācija. Un kas bija pats interesantākais, viesnīca Jēkabpilī bija gatava mani uzņemt un piedāvāt arī kvalitatīvu uzvādi. Fantastiškā saka vienkārši. Un tā ir situācija Latvijā, lai būtu ilustrācija, bieži vien atbrauc Norvēģi turisti ar prām šeit, uz Latviju. Ja. Viņi te badās Rīgā izbrauc uz savu Tesla elektromobīlu ārā, un nākošais, ko viņi dara, viņi sāk riņķot apkārt Statoilam. Jūs zināt, pretī ostējas Statoils, un viņi sāk meklēt šo uzvādes punktu, jo viņi pieraduši, ka, teiksim, normālā valstī visās benzīna tankos ir šie uzvādes punkti. Nu, tad viņi dodās Statoilā iekšā, tur baterija jau viņiem nosēdusies, un tad bieži vien viņus tur evakuoja uz tuvāku uzvādes punktu, kas ir, teiksim, CSDD, mums tāds, tāpatās Balskas ielā pieejams. Un šī situācija kļūsies vien aktuāla, to mums visiem ir jārēķinās, tas viss ir jāsaprot. Un, protams, viesas, kas brauc ar elektrotransportu, teiksim, Norvēģijā 150 tūkstoši, Vācijā arī virs 100 tūkstošiem mašīnu, viņas visapkārt šeit ir, ka viņam būs izvēles tad divām līdzvērtīgām četrasvaigšņu viesnīcām izvēlēties, kurā palikties. Viņš, protams, paliksies tajā, kur ir iespējama elektrotransporta uzvāde. Simple. Bet tas jums jāņem vērā, un jums jāsaprot, vai jūs tos viesus no šī vidējā un premium segmenta gribat, vai arī jums vienkārši viņi nav vajadzīgi. Un tad arī viņai pasakot, pie mums uzvāde nav iespējama. Es to šokēju, jā. Nē, es domāju, ka nu, droši vien, jā, bet cik jums tagad ir jau, cik jūs esat uzstādījuši, vai cik viesnīcas ir jūsu klienti, varbūt tā? Te jāskatās globāli, šoreiz negribētu reklamēt tieši mūsu produkciju, mums bija tāda saruna tevīm. Ne, tu vari pastāstīt, jo cilvēki, nu, tas jau ir interesanti. Ok, es sākšu ar globālo stāstu. Šobrīd par šīs situācijas sakārtošanu es sāku rūpēties valsts, konkrēti CSDD, Ceļu satiksmes drošības direkcija, un viņa šogad uzstāda ātro uzvādes elektromobīļu tīklu pa visu Latviju. Ik pa 40-50 km ārpus pilsētu centriem būs iespēja šo uzvādu veikt. Tas nozīmē to, ka ar elektromobīlu tu varēsi pilnīgi brīvi izbraukt cauri visai Latvijai, tev vairāk nebūs uzvādes problēmas, no kaimiņu valstīm arī pie mums varēs pilnīgi brīvi iebraukt iekšā gan no prāmi, gan no Krievijas puses, no Lietuvas puses, no Polijas puses, no Igaunijas, kur jau sens viss strādā. Tas ir uz lieliem ceļiem, lieliem benzīna tanki.
Savukārt e-mobility networks, kā statgrupas uzņēmums, mēs taisam tādas mazākas uzvādes stacijas, kuras mēs novietojam viesnīcās, pie tirdzniecības centriem, pie dažādiem head officiem. Mums šobrīd ir vairāk kā 20 instalācijas Rīgā, tad tuvākā publiskā instalācija ir tirdzniecības centrs Spice, Bolero IE, pretī viņai stāv, teiksim, uzvādes stacija, kur mierīgi divas mašīnas var vādēt. Siguldā, autoostā, mums stāv uzvādes stacija, tur iespējams pat kredītkarti norēķināties. Ja. Mums ir klients Reauto, liels uzņēmums, kuram vairāk kā 10 uzvādes stacijas pa visu Rīgu un 13 elektromobīļi. Tas jau ir business case reāls. Un tad šo te tirgu mēs vadām paplašinām. Un arī vienlaicīgi palīdzām viesnīcām. Mēs viņam aktīvi šobrīd runājam. Ir vairāki projekti jau tū realizācijas noslēguma fāzei. Bet tā reāli, nevienu lentīt, mēs vēl viesnīcām tieši neesam pārgriezuši. Līdz ar to jums ir suprīga iespēja kādam būt pirmajam un to lentīt pārgriezt. Jo tas ir arī PR's. Jo iedomājieties booking, jūs ejat iekšā, šķirstat tos viesnīcas aprakstus un tur parādās skaista elektro uzvāde, mēs esam zaļi, mēs par jums domājam. Un klients uzreiz tāds jauns moderns, kas lieto viedās lietas, viss brauc to elektromobīlu vai domā par to, šitie forši džeki es braukšu pie viņiem. Tas nekas, ka viņi bišķi dārgāki, bet tur ir kaut kas interesants, es gribu apskatīties to. Tāds notiekās. Ne, šīs infrastruktūras izveide noteikti nozīmē arī to, ka šeit pat cilvēki, kas nu jau kļūst populārāk, nu mēs neesam Vācijas līmenī, bet kuri uz brīvdienām izbrauc viesnīcās vai nu protams, kā... protams. Ir visādi pasākumi elektromobilistiem. Šobrīd par Rīgu kursē vairāk 120 mašīnas nonstopā ir tāds čats WhatsAppā, kur cilvēki ik pa 15 minūtēm pasaka, kurā punktā viņi lādēsies. Viņi ir tik daudz, kas gribēs var pie manas pienākt, var parādīt online, kā tas strādā, lūk. Un protams, viņi visi meklē iespēju atpūsties ar ģimenēm, ar draugu tūsiņiem ir visādi elektromobilisti, maratoni, vēl kaut kas mēs vasarā arī vien plānojam organizēt. Un tas mūsu lielākā problēma, ka mums nav palikties. Neviena viesnīca nav gatava uzņemt 40 mašīnas, kuras vienkārši iebrauc sētā iekšā, paliekas panākt un kuras, teiksim, rindas kārtībā tur lēnā garā uzlādējas. Jo tas ir tas pats, kas izvēlēties viesnīcu bez elektropieslēguma, kur telefonu uzlādēt. Nu, skumīgi, mēs varam tur saules baterijas uzkabināt vēl kaut ko. Bet tūristi tomēr pārsvarā gadījumu lido. Turisti ir autotransporta turisti, daudz brauc nomēr tam mašīnām, jo braukt ar elektromobīlu, tas ir tāda šika lieta. Tu esi forš džeks, tu brauc, tu visiem var parādīt. Bet ka numurs citā krāsā? Numurs tas ir cits stāsts, tas ir vēl foršāks stāsts. Bet tu var parādīt, ka tu pārvietojies ar to mašīnu, ka tev ir savs lifestyles jaunais. Un attiecīgi tie turisti brauc arī no kaimiņu valstīm. Lietuvā tā sistēma ir pietiekoši attīstīta, Igaunijā viņa ir ļoti attīstīta. Pastāsti salīdzinājumam. Lietuvā pie visiem lieliem tirdzniecības centriem ir uzvādes iekārts. Viņi to sāka darīt bišķi ātrāk par mums, viņi ātrāk atvēra jau šo te ražošanu, kur šīs iekārtas ražot. Mēs nedaudz vēlāk to sākām darīt, līdz to viņi nedaudz priekšā mums. Norēķina arī ir ar karti, ar kredītkarti? Norēķina mēdz būt dažāda veida, protams, tas ir kredītkarta, bet konkrēti, ja mēs skatāmies uz viesnīcām, tad ērtāk jau ir, ka jūs to rēķinu pievakat klāt pie klienta šī te vispārīgā rēķina vai rezervācijas rēķina. Kā ir ar viesnīcām Lietuvā, Igaunijā, kāds tur ir patēriņš šim stacijām? Precīzi dati mums jāskatās konkrētā viesnīcā, bet nesen bija Baltūra izstāde, es ar cilvēkiem runāju, ja tur ir, teiksim, spā kompānijas, viņām visām ir šī te uzvāde, un tur visu laikā saka, kā mēs sakam, kāds karājas vadā, tad tas klients atbrauc viņš tajā vadā. Maigi iekarājas iekšā, atstāja savu mīļo mašīnīti un dodās tālāk. Līdz to tas nosodz arī, jo kas notiekās, mainās arī dzīves stils vietējiem cilvēkiem. Teiksim, šeit ir liela viesnīca, šeit ir pārkings, šeit pat agrāk 10 gadus atpakaļ netālu strādāju, šeit bieži brauc uz pusdienām, 8 gadu varētu, un ka vislādi atvērās. Lūk. Tagad es arī atbraucu šeit ar elektromobīli, ja šeit būtu uzvāde, ko es darītu, nākot uz konferences, piesprostos klāt, man mašīna vienā garā lādētos, kilometri nākt klāt, viesnīca pelnītu ne tikai uz autostāvien, bet viņi man reāli pārdot enerģiju pa noteiktu tarifu. Un projām braucot, es jau būtu uzlādējies un dotos uz nākošo spotu, teiksim, kas ir darbs, kas tirdzniecības centrs vēl kaut kur, ja? Un attiecīgi tad savu mašīnīti atkal pievu klāt un lādētos. Tad tu domā, ka tas pat varētu būt kā business case viesnīcai? Jā, visā pasaulē tas ir business case. Vai saprastu šo biznesa keisu kā tādu, jūs varat, teiksim, ievadīt to pašu Radisonu, nu, kā piemēru, un ierakstīt iekšā EV charging, tas ir electrical vehicle charging, ja?
Un viņš jums izmetīs viesnīcu sarakstu, kur ir iespējams šis charging kā tāds. Un jūs redzat, ka ārzemēs visur viesnīcā šeit charging ir, tie punkti ir daudz. Ja. Mēs esam tik tā aizgājuši, nonākuši teiksim, tā, tādā punktā, ka teiksim, Rīgā ir viesnīcas, kur iespējams vienkārši parastā rozetē iesprausties. Bet vai saprast, ko nozīmē iesprausties parastā rozetē mašīnu, jūs noteikti staties priekšā tiekam bērni, bērnu pudelīti, knupīti, un tagad tas nabagi mazais ar to pudelīti mēģina kaut ko izzīst ārā. Un tas knupīts ir tā elektrības rozete. Un tas, ko mēs piedāvājam, ir pieaugušiem cilvēkiem nedaudz lielāku šīs te pudelītes ar nedaudz lielāku knupīti, kur tā mašīna pēd daudz ātrāk, un, kā saka, jau karotīt ēd daudz īsākā laikā, un attiecīgi tas viss noteikās daudz foršāk. Mm-hmm. Es redzu tavās acīs pilnīgi ainīgi tādu. Nē, man liekas, tas vispār interesanti. Tu pats esi brauc ar elektromobīlu. Es braucu ar elektromobīlu, es braucu arī ar dīzeli, tas nav vienam noslēpums. Vienā un tajā pašā mašīnā? Nē, tik traki nē, un astē arī nevelk nevienu ne otru, tik traki nav. Ikdienā Rīgas pārvietojas ar elektromobīlu. Mums kompānijā pašiem trīs elektromobīļi, vidējā klase, prēmium klase, kas ir BMW i3 un arī Nissan busiņš tāds, nu, kas ir tehniskiem darbiem, kur mūsu džeki tehniski iekrāmējas iekšā un to elektrību mēģina, kā saka, kaut kur nokļūt. Vakaros es jau aizvien braucu ar dīzeli, jo tā uzlādes infrastruktūra Latvijā viņam vēl nav tik ļoti attīstīta, tad mums jau ir nedaudz pāris mēneši jāpagaida, vai visu Latviju varētu izbraukāt. Un ar dīzeli es vēl braucu, tāpēc, ka es daudz sportoju, man vajag iekrāmēt riteņus, bērnu ratiņus, to visu. Elektromobīlu, vai man jāņem ir šis te bus, kas vairāk tāda saimniecības mašīna, nu, vai man arī jāņem divas mašīnas, vai visu to savikt. Ja, protams, elektromobīļiem vēl aizvien kaut kādu minimālu ierobežojumu, viņus nav ieteicams vilkt striķī, ar viņiem nav ieteicams vilkt mašīnas. Citiem... Pat ar Tesla nē, ja? Tesla ir vienīgā, kurai ir piekams āķis, starp citu. Sportiskiem. Jā, es nesen gribēju skeitu, paņemt striķi, piesietējis mašīnas elektrības un pa brīvības ielu naktī noplēst. Un saprotais, es to nevaru izdarīt, jo nav to striķi, kur piesietīs. Labi, ņemot vērā to, ka man nav elektromobīles. Vēl nav. Bet cik ilgi ir jāuzlādē? Es arī redzu, tas ir viens no jautājumiem, kas arī mani nomoka. Cik ilgi ir jāuzlādē tā vieta? Nu, ir tā, labi, tā ir viesnīca, kur tu guli pa nakti, tad varbūt ir okay. Okay. Bet pagaidi, ir viena tā stacija, kur ir vairākas tās elektrības šļauciņas? Šļauciņas, tieši tā, elektrības spaņa, vedam mājās. Jā, nu bet tā. Okay. Tātad pa uzvādēm ir ātrā uzvāde, ir vidēja ātrā un ir lēnā uzvāde, trīs uzvāžu tipi. Lēnā uzvāde ir vienkārši elektrības rozete, 16 ampēri, 3,5 kilovati, tas kā kaut ko tehniski izsaka. Praksē tas nozīmē mašīnu, ka var uzvādēt dienakts vaikā. Teiksim, Tesla vai gan rīz dienakti, vai viņi piedzītu pilnu. Tad ir vidēja ātrā uzlāde, kas ir, ko mēs strādājam tieši pie birojiem, pie viesnīcām, visos iespējamās infrastruktūras objektos. Tad no nulles līdz pilnai mašīnai mēs uzlādējam vidēji 5 stundās, bet jāņem vērā ir viens faktors. Cilvēks nekad neizbrauc tukšu bāku. Nu, gadās, protams, dzīvē visiem mums tas, bet elektromobīlis ļoti reti to dar, jo pēc tam mašīna ir jāvēlkoē. Līdz ar to viņai vajag tikai nedaudz pielādēt to mašīnu. Un parasti tā uzlāde notiek vienā, divās stundās, ja, trijās stundās. Un tad ir ātrā uzlāde, kas ir uz lieliem ceļiem, kas ir lielās iekārtas, ko viesnīcas parasti un tirdzniecības centri cenšas nelikt, jo tās ir lielas investīcijas. Tur uzlāde notiek no 15 minūtēm līdz pusstundai orientējuši, tad pilna bāka ir. Protams, nāk jaunas tehnoloģijas, kur šī te uzlāde būs 8-7 minūšu laikā, bet to jums būs jāpērk pēdējais Porsche, pēdējais Mercedes vai pēdējais Jaguar IP's mašīna, viņām tādas tehnoloģijas būs pieejamas, bet Latvijā viņas arī būs divas stacijas, tad super ātrās tiks uzstādītas un tā reāli. Būs vai vienalga? Nu. Tas būs, zināms ir, ka tas būs Circle K iespējams stacijās, bet kas būs operators, tas šobrīd vēl nav zināms un tie noteikti nebūsim mēs, jo mums ir cits segments. Mēs strādājam ar jums ar reāliem cilvēkiem, mēs strādājam pilsētā, mēs nestrādājam uz lieliem TNT ceļiem saucamajiem, jo tur ir citi
kungi, kā saka, ar citām tehnoloģijām, tur vajag daudz lielākas investīcijas vispārējo. Tu droši vien interesē cenu, cik tas maksā? Jā, tie ir arī tāds jautājums, cik aptuveni izmaksātu viena stacijas izveide viesnīcai. Viena okay. stacijas izveide vienai viesnīcai. Viens stacijas... Cik trubiņas tur arī ir? Jā, tātad nu, mūsu risinājumā mēs parasti liekam tātad vienu staciju, kas nodrošina vienvaidzīgi divu mašīnu uzvādi, tātad divas mašīnas var piesprausties klāt. Jā. Cēna ir sākot no 2800 eiro, viņi tiek nokrāsot jūsu krāsās jūsu logotipu uzlikt virsū, līdz 3700 eiro. Tas ir starts, jā, ar ko var sākt. Pietiksies ar šo staciju jums turpmākiem 20 gadiem. Cenas starpība ir dažāda, jo jāsaprot jūsu biznesa modelis, vai jūs vienkārši klientiem to enerģiju uzsauksiet, vai jūs gribat piesaistīt tīkla dalībniekus, teiksim, ar magnētiskām kartēm, kas brauc te pa visu Rīgu, lai pie jums noreicinās. Oh, arī signāls! Jā. Signāls parādās. Nē, pazūd atkā. Lūk, un dārgākās stacijas mums ir 6000 eiro, tāds, kas jau publiskās karti, kur var noreikināties, kas jau ir pārkinga risinājuma veseli. Nu, ja gribas tās ātrās stacijas, mums viņas ir pieejamas sadarbībā ar franču partneriem, tur summa ir no 15000 līdz 25000. Tas ir tas reņš. Nav nekāds kosmos, jūs varat sākt arī ar vienu mazu staciju un lēnām to parku audzēt. Un attiecīgi, jo vairāk rodas klienti, jo vairāk viņi brauc, jūs pēc laika liekat klāt papildus stacijas. Pieņemsim, ja mašīnā vispār nav elektrības. Uh-huh. Nesaprot kapacitāti, ja? Cik tur ir, cik ir mašīnā kapacitāte? Atkarībā no kuras vidē 40 kW šobrīd? Cik maksā tādas vienas mašīnas uzlāde? Es varētu pateikt, bišķi savādāk, uz 100 km uzlāde maksā vidēji 2,5 līdz 3 eiro. Mašīna, kā kura var nobraukt, ir mašīnas, kas var nobraukt šobrīd 300 km un pār 300 km, kas ir budžeta klases tagad aprīlī tiek prezentēts. Ja? Ir mašīnas, kas var nobraukt tikai 100 km, bet tātad, tas jāstās mašīnas modelis, tur mēs, protams, palīdzam to matemātiku visu savu. Te ir tas jautājums drīzāk par to, cik viesnīcai izmaksātu vienas mašīnas uzlāde. Ja mēs skatāmies no nulis līdz pilnai, nu ņemam tos pašus 40 kW, tad apmēram tie būs 7 eiro, ko jārēķinās. Vismaz. Mm. Ja. Bet tas ir atkarīgs, kā jūs iepērkat enerģiju, tur ļoti daudz šīs komponentes nāk klāt. Un kas ir svarīgi, klienti, kas brauc ar elektrotransportu, viņi bieži vien atbrauc vienkārši uz restorānu šeit paēst pusdienas, viņi pavada nedaudz ilgāku laiku, jums palielinās vidējā čeka summa, tas ir jāņem vērā, ja, tad jāveic šī sākotnējā analīze, ko mēs arī palīdzam izdarīt, jo mēs arī varam apstīties visu jūs, teiksim, viesnīcas autoparku un pateikt, vai ir jēga, varbūt jums arī autoparkam pāriet pilnībā uz elektrību, jo tur parādās ekonomija. Es tagad pie lidostas ar uzņēmumiem runāju, kas tur regulāri cirkulē. Ja mēs zinām, svēgais patēriņš ir tajā brīdī, ka mēs dīzeli sildam, elektrību nav jāsilda, iesēdies un brauc. Ja. Tad ir ļoti daudz šie knifi, kur mēs kā eksperti vienkārši palīdzam saprast, kas ir kas. Mēs mašīnas paši netirgojam, mm-hmm. bet mēs palīdzam aprēķināt optimālāko šos te moduļus, kā saka. Vai nebūs kādi portatīvi uzlādes veidi, kā powerbanka, piemēram? Ir portatīvs uzlādes veids, ja mēs skatāmies no tādas trīsfāžu elektrības rozetes, vai dabūt to ātro uzlādi. Tāds kastas ir pārdošanā parādījušās, ķīniešu ražojums maksā 10 000. Ja? Tā galvenā ideja ir, ka tu to kasti, tu viņu var iemest mašīnā, piebraukt klāt pie kaut kādas vidēji ātrās uzlādes, teiksim, viesnīcā un pātrināt šo te uzlādes laiku kā klients. Bet tas ir speciāli biznesa case. Divas lidmašīnas salda, viena lido, otru lido jā. Blakus un uzpildi. Jā, ir emergency power kastas, ja, ko tu var stiept nu, lielu čemodānu izmērā. Līdz tādas arī ir. Bet Latvijā es nevienu neesmu redzējis, jo lētāk ir to mašīnu 10 reizes novakojot Latvijas teritorijā nekā pirkt to power kastu. Mm-hmm. Mums būs šogad pakalpojums emergency evakuācija, ka mēs atbraucam ar savu ģeneratoru, ar savu sistēmu, palīdzam uzlādēt to mašīnu, vai viņi kaut kur, kā saka, var pārvietot. Braukt kopā vai stāv uz vietas? Uz vietas stāv. Es varu izstāstīt konkrēti keiks, kā tas noteikās par evakuāciju. Ropežos attaisa stacija, bet nenodod vēl eksploatāciju. Džeki čatā saka, re, kur ir jauna stacija, veči brauciet lādēties. Es to visu informāciju ielieku portālā elektrotransporta CLV. Tas mans privātais bloks, kurus vienkārši par šām tēmām ņemos rakstu. Pēc divām dienām uz mani CSDD saka, klo, vecīt, nav ritīgi, ņem ārā to informāciju. Mēs tā staciju uzvakām, uzlādēties viņā nevar, viņa ir svēgta, jau divas mašīnas ir evakuētas. Respektīvi, Džeki tiek līdz tajai stacijai un paliekās, un visa to arī beidzās.
Cik, es domāju, šis ir, cik ilgs ir laika periods no lēmuma pieņemšanas brīža līdz uzstādīšanai? Šie garie projekti pārsvarā tie ir 6 mēneši vismaz, līdz pat pusotram diviem gadiem, ja jūs domājat no klienta puses skatoties. Jo tas ir investīcijas, tā ir neziņa, akurāt klients izglītojas tajos visos jautājumos, tam ir vajadzīgs laiks. Un tagad viņš to visu sāprats, jā, viņš saka uzstādam. Ir bijuši daži keisi, kas atnāk saka, davai man vajag staciju tūlītās, bet tie ir privātie. Mazās stacijas zem 1000 eiro, ko pie sienas pieliekam mājās, un viņš nopirts mašīnu, viņām vajag kaut kur, kā saka, piesprostiņu klāt. Nu, labi, tad ir vai Latvijā drīz brauks kāda Tesla bez vadītāja? Cik es zinu, LMT kaut ko darīja šī posmā par autonomu. Es domāju, viņi dara vēl ar vienu. Vēl aiz vienu dara, jā, un noteikti tas ir 5-6 gadu jautājums. LMT var viņiem pajautāt, tas, kurš jautāja to jautājumu, vai pajautāt LMT, tu ātri sazinies ar kādu atbildīgu un noskaidrību. Tā nesika, kāda informācija bija par šo tēmu. Tā ir jauna tēma, un es domāju, 5-6 gadu laikā mēs jau izsauksim taksi bez vadītāja, un kā saka, skatīsimies, vai kāda tanta neizvac uz ceļārā. Tas spiedīsim. Stop. Kā tagad? Ok, labi, paldies tev liels, ka tu mums pastāstīsi. Paldies jums, paldies. Onlainam. Jā.